Zinātnes centrā ekspozīcijas izstrādātāji ir prezentēja pirms 10 dienām izstrādāto ekspozīciju. Tur ir 7 galerijas. Arī izskatīja attīstības komisijā. Tur bija tiešraide, tā kā, ja kādam interesē, var apstīties. Nu, bija ieteikumi attīstības komisijā, pie kā vajadzētu piestrādāt, un bija arī lūgums piedāvāt variantus, kas ir, nu, tā vienkārši tautā sakot, krutāki, ja, jeb iespaidīgāki, bet līdz ar to citas maksā. Tā kā tas vēl ir jāvērtē. Nu, šī ekspozīcija ļaus apgūt dabas zinības 20 mācību programmās un 4 programmās skolotājiem. Bet kopumā tas vērtējums digitālam centram par šī te izstrādātāja Tievis un Valtijas veikuma bija pozitīvs. Un arī mums likās pozitīvi. Visvairāk aizrādījumi bija par bērnu galeriju, jo tur bija centušies no 2 līdz 7 gadi, bet tur milzīga atšķirība bērniem. Vai viņam ir 4 vai 5, nerunājot tur 3 vai 7. Nu, tas jāņem vērā. Tad aicinu Ventspilniekus. Ir tāda nominācija Kilograms kultūra 2020. Tur tiek vērtēti arī iestudējumi. Un starp tiem, kas varbūt labākie, ir arī Kurzemes filharmonijas organizētais pirmā jubilejas gada koncertzāles pasākums viens. Es par to esi vairākas reizes izteicies. Balsot var līdz 10. februārim, ieskaitot portālā, valdības portālā LSM.lv. LSM.lv. Tā kā aicinu atbalstīt. Tā. Nu, izsludināts ir metu konkurss, tātad skiču konkurss. Lata piemiņas skulptūras izveidēja Ventspilī. Tā paša lata, kas bija maksāšanas līdzeklis, naudas vienība Latvijā, neatkarīgā Latvijā no 22. līdz 40. gadam, un arī tagad neatkarības gadus, cik tam viņš tur sanāca, laikam 20 vai 25. Nu, šobrīd viņš ir tātad aizslaucīts nebūtībā, bet Latam 22. gadā paliek 100 gadi, un vienu un divu latu monētas, ne monētas, latus, naudas vienības, kas tika izkaltas no Londonā, laikā no 22. līdz 26. gadam, daļu ieveda no Londonas uz Ventspili. Tā kā Ventspili ir vēsturiskas pēdas latam, un tāpēc doma ir pieņēmusi tādu lēmumu, ka šādu te piemiņas kultūru veidot. Novietojums Rekuri pils, tur ir tāda puķa dobe. Nu, tajā vietā diezgan ilgi mēs mocījāmies, skatījāmies priekšlikumus dažādus par novietni. Nu, beigās, kurš viņu ieteica? Vai nu Alvis Didriksons? Man liekas, ka Alvis Didriksons ieteica. Es atvainojos, ja es kļūdos. Nu, tā. Tā. Nu, tad redzēsim, ko mums piedāvās. Jāiesniec tas termiņš, kad jāiesniec ir skiču priekšlikums 29. marts šogad. 29. marts. Pilsētā tiek demontēti Ziemassvētku rotājumi, lūgums Ventspilniekiem, nu, arī, protams, viesiem, ja ir kādi ieteikumi, kritiski vai pozitīvi vai iniciatīvas, tad lūdzu īstais laiks tos izteikt, lai mēs varam laicīgi pēc iespējas ņemt vērā. Nu, ir noslēdzies iepirkums ne jau kaut kādam dižam, bet tomēr iepirkumam izveidot dzeramā ūdens krānus abās bērnu pilsētiņās Fantāzija un bērnu pilsētiņā kreisajā krastā. Nu, mēs
Mēs domājam līdz sezonai, ka tas būtu gatavs. Tad arī šogad Dome izmaksās talantiekiem, bet jauniešiem, bet kuri no trūcīgām mazdotošām ģimenēm, pabalstu profesionālās izglītības un augstākās izglītības apguvē. Nu, bet var saņemt tikai tādi studenti, kuri vidēji atzīmi ir nav zemāk par 6,5 ballēm, tad 6,5 un vairāk. Nu, tas pabalsts ir no 350 līdz gandrīz 900 eiro semestrī. Nauda tam ir paredzēta, tā kā viss atkarīgs no pašiem jauniešiem, protams, arī vai viņi atbilstam no tām ģimenēm. Tad Dome plāno, un tas jautājums tika virzīts uz Domes sēdi izlemšanai, piedalīties projektā uzņēmējdarbības atbalsta pasākumu kurzemes plānošanas reģionā. Mēs plānojam pieteikties uz 220 tūkstošiem. Tā ir Norvēģu nauda. Nu, tur paredzēts ir apmācības komersantiem. Liels uzsvars tiek likts uz komersanta dotību un zināšanu apguve jauniešiem, arī skolniekiem. Nu, citiem uzņēmēja darbības atbalsta pasākumiem. Bet nu, mēs jau lemsim par to, ka domē, ka piedalīties tādā projektā vēl tur ir vērtējums. Tā kā mēs hop vēl nevaram teikt. Tad noslēdzas iepirkums būvniecībai iekšpagalmu labiekārtošanai. Poroku ielā 11 un Poroku ielā 13. Tūlīt ir priekšlikuma atvēršana. Jācer, ka viss noritēs gludi. Nu, varbūt no statistikas, pat cik es pēc izglītības tā kā būtu nevis, ekonomists, statistiku jādraudzējas, jebkuru statistiku. Es arī diezgan bieži papētu ciparus. Nu, šī nav ekonomiskā statistika, bet saistīta ar ekonomiku. Janvāra vidējā gaisa temperatūra Ventspilī. Šogad mīnus 1,25 raustītā līnija ir kopējā tendence. Kā redzat, mazliet siltāks ir kļuvis salīdzinot ar 84. Gadu. Nu, un šogad ir mazliet zem šīs līkmes. Ja? Un faktiski jūs redzat, ka šogad tik ilgā laika posmā ir bijis tādi gadi ir mazāk pa pusi, kad janvāris ir mīnus 1,25. Tāpēc, protams, ja skatāmies uz siltuma rēķiniem, tad tie šogad janvārī būs lielāki, jo siltuma patēriņš, protams, pie mīnusiem pieaug. Bet janvāris ir tālu no augstuma rekordiem. Augstuma rekords 2010. Gads, vidējā janvāra mīnus 8,2. Un visaugstākais ir bijis 1987. Gadā mīnus 9,4. Nu, šobrīd ir ārkārtīgi skaista ziema. Šogad arī decembris ir bijis vēsāks nekā parasti. Gan ar plus zīmi, plus 1,5, nu, ar mīnus zīmi salīdzinoši reti decembri, bet tādi ir bijuši. Nu, kam ir laiks, var papētīt arī vēlāk. Jā, pa budžetu. Un es sāku stāstīt par to, kādi ir paredzēti, pagājuši izstāstīju par pilsētas kreiso krastu, kādas ir paredzētas labiekārtojumi un pilsētas, nu jā, pilsētas labiekārtojumi. Nu tad sāksim varbūt no kreisās uz labo, paņem tuvāk no kreisās uz labo, jā, vēl tu vari paņemt tuvāk, nu paliec tur, jā. Labi. Kā redzat, tie ir iekškvartāli. Tie ir iekškvartāli. Iekškvartāli pārbūvēja Stradiņa ielā 9, 14, 21 un 21A. Un iekškvartāli pārbūvēja Dzintara ielā 34. Nu, un neliela posma ietves izbūvēja Lidotāja ielā 4. Un neliela iekškvartāli pārbūvēja Lidotāja ielā 15.
Tad pretī bērnu pilsētiņai, pacel uz augšu lūdzu, jā, ietves izbūve, Tavs ielā 32 un Celtnieku ielā 2, divas daudz dzīvokļu mājas. Nu, tur diezgan liels tas posms ir, jā. Tā, tālāk, lūdzu, palabi, jā. Liels apjoms ir paredzēts iekškvartālu pārbūvi un pazemes atkritumu konteineru laukumu izbūve Usmas ielā 9, 11 un 13. Tā, tālāk nākošo. Skatāmies. Jā, nu un tad ir paņem tuvāk. Pērkoņiela, tad tu, ka braucam uz pansionātu Selga. Droši vien, ka Ventspilnieki daudz nav tādi. Droši vien ir tādi, kas nekad tur nav braukši. Lūk, tad turpināsies Pērkoņielas pārbūve no Zvaigžņielas līdz iebrauktuvei uz pansionātu Selga. Tur ir gana liels posms un arī tā iela nav šaura. Padārgs prieks, bet nu, jādara tas ir. Nu, un tad pacel uz augšu. Jā. Abo lielas rajons, nu, tur arī peldēties cilvēki brauc. Tur ir laiva novietne. Nu, un makšķerniekiem tika izteikts lūgums. Viņi pamatā visi brauc vai no rīta agri, bet tas ir ļoti vienlaicīgi. Un arī atpakaļ brauc diezgan vienlaicīgi. Un tā vieta paliek aizvien populārāk, un tur veidojas lielas rindas. Tāpēc, tur, ja tagad tur ir viens slips, tad tur būs vēl divi klāt, un plus vēl varēs pat tiešo ventā nolaist kādu piepūšamo laivu, līdz ar to nu, tur vajadzētu pietikt tās jaudas. Viena privātā komersanta priekšlikums ir arī tur veidot kādu tādu bāzīti, kur varētu gūt baudas braucienus pa ventu, ar dažādām piepūšamām mantām, bet tur jāsabalansē makšķernieki, atpūtnieki un visi, tā vieta tur nav tik liela, tā kā tur vēl pie tā jautājuma jāpiestrādā. Tā, tālāk. Tā. Nu, un tad mums Staldzene. Bangu iela, tā ir iela, kas no Talsa ielas nāk, jā. Un tur Bangu ielā būs seguma atjaunošana, tas segums ir švaks. Un tad Briežu dārza rajons, kā zināt, tur viens privāts uzņēmējs, tāds, kuram uzvārdā Dimants, skaists uzvārds, nopirka no Briešdārzu. Nu, un viņš plāno attīstīt tur atpūtas tādu atpūtas daudzveidīgu kompleksu. Nu, un ja viņš to darīs, tad mēs iesim pretī publisko autostāvvietu. Mums tas ir paredzēts, mēs to esam izskatījuši attīstības komisijā. Nu, te jābūt nav jēgas būvēt, ja tur privātais neinvestējas. Un otrādi, viņam nav jēgas investēties, ja nav publiska autostāvvieta. Tā kā mums tur tā kā sapratne ir. Nu, un tad Staldzene. Es jau pagājušajā laikam runāju, ja, par Staldzene. Staldzene, tur, kur ir autostāvlaukums, un arī tur pieeja būs pa to gravu. Bet mēs piedalāmies konkursā uz Eiropas naudu. Ja mēs to dabūsim, tad arī mēs to darbiņu izdarīsim. Mums ir pamats cerēt, ka mēs to naudiņu spēsim konkursa kārtībā iegūt. Nu, es jau, jā, nu to es pagājušais, kā tur varētu būt, es stāstīju. Jā. Labi, par budžeta pašvaldības dūmes plāniem šīm gadiem es esmu labiekārtojuma ziņā divās preses konferencēs izstāstījis. Ļoti īsi par pašvaldības SIA ūdeka plāniem uz šo gadu. Tās plāni apstiprināti reizē ar budžetu. Galvenais uzdevums, kāds viņiem ir maksimāli aktīvi strādāt ar tām Ventspils mājas saimniecībām, kurām tūmā ir pievilkts ūdensvads, centralizētais ūdensvads un kanalizācija, un kuriem ar ļoti nelielām izmaksām var pieslēties centralizētai ūdens apgādei un kanalizācijas savākšanas tīklam, novadot to uz attīrīšanas iekārtām. Tas, ka vēl ir akas,
dzeramā ūdens un sausās tualetes. Jūs paši saprotiet, ka gruntsūdeņiem patīk, nepatīk, bet šīs divas nesavienojamās funkcionālās vietas ir apdraudētas no veselības viedokļa. Covid nav vienīgā slimība. Nu, kā izskatās šī aina? Paņem lūdzu tur to augšējo grafiku, paņem tuvāk. Jā, tā labi, čuču pa labi. Stop. Tad redzat, ūdens pakalpojumi pieejamība. Ūdens apgāde, 16. Gads, tas pavisam nesen 5 gadu atpakaļ, pieejams bija potenciāli pieejams. 98,3%. Par aizdītiem gadiem lielas investīcijas ūdens centrālās apgādē nav veiktas, jo ir rajoni, kas ir nu, tālu un tur ir ļoti dārgi tās izmaksas. Bet nu, pieslēgumu skaits ir audzis straujāk būtiski nekā ūdens apgādes pakalpojuma pieejamība. Un ja 16. Gadā bija 96,2% izmantojuši, tad tagad 97%. Bet kā jūs redzat, ir uz ko tiekties. Un tāpēc es arī runāju par to, ka ūdikas tas būtu ļoti svarīgs uzdevums, bet nu, tā ir brīvprātīga lieta, bet ūdika ir jāpārliecina. Viņi arī veica aptauju un tā parādīja, ka viena daļa no potenciāliem mājasemniecībām, kuras to varētu veikt, nezina un nav interesējušās. Tā kā vajag palīdzēt ar informāciju. Un tas ir ūdikas uzdevums un tas nebūtu nav pārmetums tiem, kas nezina. Tas ir viņu biznes, un līdz ar to jāiet pie klienta, arī pie potenciālā klienta. Nu, un kanalizācijas pakalpojumi pieslēgumi ir augši straujāk. Un šobrīd atver, ja bija 95,7 pirms 5 gadiem, tagad 96,7 vietu pa 1% punktu. Nu, bet arī te ir uz ko tiekties, tā kā tas būtu tāds galvenais ūdekas uzdevums. Nu, tālāk šajā gadā nekādas lielas izbūves ūdensvada un kanalizācijas nav paredzētas. Kā ielā, kopā brīvos pārvaldi, ja viņi netaisīs kādus pekstiņus, tad paredzēts, ka tur ūdens brīvos pārvaldi pievadceļu industriālai zonai būvē vai rekonstruē un komunikācijas ūdeni kanalizāciju būvē ūdeka. Nu, tas jau sen ieplānos pirms 5 gadiem. Nu, cerams, ka tie rīdzinieki nekāds muļķīgus lēmumus nepieņems. Nu, un ūdens un kanalizācijas tīklu izbūvē pie diviem īpašiem Balsta ielā 15 strīķu ielā 8 nelieli gabaliņi. Ja? Nu, un arī ja tur Gāliņciemā neliela gabaliņa. Tā. Nu, un kā tad, un vēl tāds svarīgs rādītājs ir ūdens zudumu īpatsvars no kopējiem padot apjomu. Tad padot 100% un cik tad neaiziet līdz klientam. Nu, te es esmu ielicis, kā izskatās citas pilsētas un Ventspils. Nu, vislabāk ir Rīga. Viņiem 12% ir ūdens zudumi no padotā. Ventspilī 13%. Bet, protams, Rīgas blīvā apbūve un daudzdzīvokļu apbūve, viņai tas blīvums ir daudz lielāks nekā Ventspilī, tāpēc Rīga īsti nav salīdzināma ne ar vienu citu pilsētu. Un tas būtu izņēmums salīdzināmām pilsētām. Ventspilī ir vislabāk, viszemākie 13%, kas atbilst tādiem, kā man teica Daugaļa kungs, tādiem labiem Eiropas standartiem, vecās Eiropas. Tad ir Daugavpils, Liepāja. Liepāja mums kaimiņiem ir 18%, pa 5% punkti vairāk, tas jūs saprotat, tad līdz ar to, kāds jau par to maksā. Nu, Jelgavā 21%, viena piektā daļa, Jūrmala, nu arī īsti nav salīdzināt viņiem tā komunikācijas sistēma, tā kas 27%, kaimiņi Talsi 29%, nu, tālāki kaimiņi 31% Tukums, nu un Limbaži pa 41% Rēzekne. 33 un Jēkabpils 35. Nu, jūs redzat, lielu atšķirību Latvijā ir. Ja? Nu, ūdeku mēs varam paslavēt un arī ūdekas īpašniekus ar to, ka aina izskatās labi, bet tas nenozīmē, ka nav pie kā strādāt, jo, diemžēl, vēl ir arī vecās Čugana caureles
Un šogad ļoti zemes grunts ūdens līmenis ne pirmo gadu, un mainās tātad nosēdumi, un čuguna caurule pārlūst. Un tāpēc šogad tā aina nebija tik labi, kā vajadzēja būt.